Šobrīd mūsu studijā ir viesis, un tas ir Latvijas biedrības Černobiļu valdes priekšsēdētājs Arnolds Ārvaldes Vērzemnieks. Labrīt vēlreiz! Labrīt! Tātad 1986. gads, aprīļa diena, saulaina, skaista. Un kur aprīļa diena tā bija, kad jūs saņēmāt šo traģisko ziņu? Tas ir 26. aprīļa diena bija. Un saņēmāt ziņu par katastrofu Černobiļā? Jā. Nu, redziet, 26. aprīlī jau masu informācijas līdzekļu Padomju Savienības vispār nevēstīja neko. Pirmais informatīvais ziņojums bija 2. maijā. Jā, bet kāds jums bija tas paziņojums pienācis? Jūs tikāt mobilizēts vai jums uzdeva mobilizēt arī pārējos savus kāds pazīstams vai cīņu biedrs vai kā lai to nosauc? Nu, visā Padomju Savienībā daudzās republikās arī Latvijā tika mobilizēti rezerves kareivi, rezerves seržanti, rezerves virsnieki, lai piedalītos Černobiļas avārijas likvidācijas darbos. No Latvijas mobilizācija notika 8. maijā un 11. maijā jau mūsu puiši sāka strādāt zonā. Bet jums konkrēti pateica, ka tā ir Černobiļa, ka jūs brauksiet darīt to un to, vai sākumā arī bija kaut kāda nepatiesa vai aizmiglota informācija, kas jums tur būs jādara? Redziet, viss, kas saistīs ar atomas elektrostacijām, Padomju Savienībā bija slepeni. Ar to nodarbojas speciāla ministrija, un tādēļ arī rezerves tiem, kurus mobilizēja uz Černobiļas, viņiem faktiski to neteica. Tikai tad, kad viņi ieradās Černobiļas zonā, tad viņi saprata, kur ir. Kur nokļuvuši, ja? Bet informācija par to, ka Černobiļas atomelektrostacijā ir noticis milzīgs negadījums, katastrofa, tas tomēr gaisā jau šī ziņa tā kā virmoja nelegāli varbūt pat. Jā, bija līdz tam daži dienas pēc avārijas bija tās paziņojums, ka tur ir it kā tāda maza avārija, kā saka, un ka viss tiek darīts, lai viņu likvidētu, bet praktiski pirmā informācija, kā jau es teicu, tas bija 2. maijā, tai oficiāli pateic, ka tiešām noticis nopietnis katastrofa. Jā, šis Černobiļas avārijas seku likvidēšana ir skārusi daudzus Latvijas cilvēkus un iezīmējusi, es teikšu, diezgan traģisks lapus viņu dzīves gājumā. Cik cilvēku ir bijuši, cik cilvēku ir cietuši no Černobiļas darbiem? No Latvijas uz avārijas seku likvidēšanas darbiem tika iesaukts vairāk kā 6000. Un uz šo laiku, pagājuši 28 gadu radiācija tomēr iedarbojusies uz cilvēku veselību, un vairāk kā ap 1100 cilvēki ir miruši. Tie faktiski gados jauni cilvēki vēl nesasniegši pusmūžu vecumu. Ap 3000 ir invalīdu, un pārējiem ir dažādas procentu darbspēja zaudējums. Tad, kad vēl bija padomju laiki, tad Černobiļas avārijas seku likvidētājiem bija kādas īpašas pieejamības, nu, teiksim, līmenis medicīnas aprūpei, zālēm, bija kāda labuma, un kā ir tagad? 1999. gadā Latvijas Republikas Saeimā tika pieņemts likums par Černobiļas avārijas likvidēšanas dalību un cietušo personu sociālajām garantijām. Tas likums darbojas. Skaidrs, ka ir problēmas ar medikamentiem. Jūs zināt, ka medikamenti mums paliek arvien dārgāk un dārgāk. Šiem cilvēkiem tomēr ir ļoti daudz radiācija iedarbojas uz veselību, maidzīgi medikamenti. Tā ir problēma ar medikamentiem. Nu, ir arī problēma ar invalīdu pensijām. Ziniet, ka bija krīzes gadi. Tagad kopā ar Labklājības ministriju mēs risinām jautājumu par pensiju izlīdzināšanu pirmās, otrās un trešās grupas invalīdiem. Ja tā kā atbalstu saņemat no valsts, ja tā precīzi precizējumu jautājumu. Jā, kas varēja būt lielāks, varbūt. Skaidrs, ka nu, valsts jau arī, ja mēs tā paskatāmies, es esmu piedalījies visos, kā saka, tur Latvijas Republikas Saeimas sēdēs un kopā ar jau 22 gadus sabiedriskā kārtā darbojos biedrībā. Skaidrs, ka
tik, cik ir naudas, var atvēlēt, tik arī faktiski atvēlēt. Biedrības Černobiļa mērķis, sākotnējais varbūt mērķis ir jau formulēts šodien savādāk, varbūt šodien citu mērķi nekā bija toreiz, kad dibinājāt biedrību. Nē, mūsu mērķis, tomēr galvenais mērķis mums ir aizsargāt savu biedru sociālās ekonomiskās intereses un pārstāvēt tās visās valsts un pašvaldību institūcijās. Ja toreiz mēs arī daram. Like. Jā, un es arī domāju, ka nereti gadās lasīt, ka, nu, teiksim, biedrība Černobiļa ir izdevusi, Černobiļas biedri ir izdevuši kādas grāmatas par tiem laikiem, kas notika un kā tie glābšanas darbi Černobiļā ritēja, kādas ir šodien viņu dzīves, tā dzīves stāsti, vai tā ir taisnība? Jā, mēs uz 23 gadus atpakaļ izdevām grāmatu ar nosaukumu Černobiļa ar vienu mūsu atmiņā. Un tad man praktiski viņa nebija pārdošanā, tie bija 1500 eksemplāri, žēl, ka es neatnēšu šeit. Palika šie kādi 11 eksemplāri, kas, ko vēl mēs varam. Nu jā, bet vai ir veikta arī kāda tāda nopietnāka, nu, es negribētu teikt zinātniski izpēte, bet tādu faktu padziļināta varbūt izpēte, lai secinātu to, kādēļ tik daudziem Latvijas cilvēkiem tomēr netika paziņots, jeb tā bija tikai padomju laika ideoloģija, nekas vairāk. Jā, tā bija redziet daudz, kas tika slēpts, kā sakt, padomu laikā un viss, kas saistīts, kā jau es teicu, bija ar atoma elektrostacijām, tas bija slepens. Un daudz, kas padomu savienībā, kas tagad mums liekas, ka tas nebūtu slepens, tika nu, slepenots. Nu, vai jums ir kontakti arī ar citiem Černobiļas glābējiem no citām bijušajām padomu savienības valstīm, vai jūs turat kāds kontakts? Es pirmdien esmu uzaicināts arī uz Lietuvu, viņi pirmdien savu atceres pasākumu vada pirmdien, tas ir 28. Mūsu atceres pasākums ir rītdien, 10:00, tas ir 25. aprils, Paula Stradiņa universitātes klīniskā slimnīcā pie piemiņas akmens. Un tradicionāli jūs jau pēdējos gadus vienmēr tur sapulcēties, kopš tas piemiņas akmens tur kopš ir izveidots? 2002. gada mēs katru gadu sapulcējamies pie piemiņas akmens, kur uzlūzam arī viesus, kaimiņu valstu vēstniekus, vēstniecības pārstāvis, saimas, Rīgas domes, pašvaldību deputātus. Un viss nāk? Un viss viesi jaunāk. To patīkam dzirdēt, jo tas arī parāda attieksmi pret cilvēkiem, kuri cietuši tik, nu, tik tādā baisā, var teikt, katastrofas situācijā. Pasākums notiek tātad 11. rītā. Nē, 10. 10. Jā, es atvainu uz 10. Un tur var piedalīties ik viens? Jā, ik viens var piedalīties, nākt un nolikt ziedus pie piemiņas akmens. Vai cilvēki Černobiļas, teikšu tāds Černobiļas savā avārijā seku likvidētāji, brauc no visas Latvijas pie jums vai pārsvarā tikai no Rīdzniek? Jā, mums biedrība sastāv no fiziskām personām. Un mums ir savu koordinātoru visos novados. Un cilvēki brauc no visām Latvijas malām. Uz šo pasākumu. Jā. Ko jūs vēlētos? Es, protams, domāju, ka vispirmām kārtām veselību katram Černobiļas avārijā cietušiem, bet ko jūs vēlētos kopumā varbūt mūsu valstī? Nu, es vēlētos, lai vairāk uzmanības veltītu Černobiļas avārijas seku likvidēšanas dalībniekiem, sevišķi tie, kam ir smagas saslimšanas, lielāku uzmanību rehabilitācijai, kas notiek Jaundubultu sanatorijā. Nu, un gribētu novēlēt visiem dalībniekiem viņu ģimenē veselību. Un kā mūsu biedrības devīze ir, ko tik galā grūtībām nozīmē uzvarēt. Tieši tā. Un lai tādi gadījumi nekad neatkārtotos nekur citur pasaulē, jāsaka, tik tiešām tās sekas ir briesmīgas, jo, cik es zinu, arī jums ir savi stāsti par to, kāda bija tie rengenu daudzuma palielinājumi Latvijā. Jūs arī to zinat vienā vai otrā, teiksim, vai nu rūpnīcā, vai nu cilvēkiem vispār tas mākonis, kas nācis virsū, ir atnesis daudz arī tāds papildu uztraukums daudziem.
Redziet, kad bija avārija, tad civilās aizsardzības sistēmā tika izveidoti novērošanas punkti apmēram 170, ja atceros, 178 visā Latvijas teritorijā. Tas mākos drusku varbūt skāra, drusku tur Liepājas uz topus, bet praktiski pateicoties, nezinu kam vai Dievam, kā saka, tas mākons mūs aizgāja garām. Viņš faktiski pirmās bija problēmas bija Zviedrijā, ka viņu speciālās radiācijas, kā saka, izmeklēšana, tas aprēķinājums iekārtas precizēja, kad ir radiācija paaugstināta. Un to ar viss sākās tas. Nu jā, pie mums jau arī, teiksim, Latvijā nereti runāja par to, ka ir bijis paaugstināta tomēr radiācija. Paldies Dievam, ne tik lielā mērā acīm redzot, ka jūs sakat, ka bija, bet ne tā. Nē, Latvijā bija gadījums 87. Gadā, bija firma Export Ļons un Export Lins. Jā. Un tur bija atsūtījis no Ukrainas lini, kas bija paaugstinājās radiācijas līmenis. Tas bija tas tāds, nu, asākais gadījums. Jā, tāds asākais gadījums apdraudēja, nu, teiksim, darbiniekus, kas tur strādāja. Jā, pēc tam tos līmenis aizsūtīja.